Satiksmes ministrijas ideja par iespējamo obligātu ķiveru lietošanu visiem velosipēdu un elektroskrējēju braucējiem izsaukusi sociālajos tīklos plašas diskusijas. Ko šī ieceru īsti paredz un vai iespējami arī citi risinājumi, vairāk skaidroja Aleksandra Straume. Jaunais noteikumu papildinājums raisīs plašas diskusijas lietotnē Twitter. Ja citās Eiropas Savienības valstīs pieaugušajiem nav jāvelk ķiveres, tas neliek aizdomāties ne par ko. Mēs esam gudrāki par visu attīstīto Eiropas Savienību. Sviests kaut kāds. Kur tad visi aicinājumi pārsēsties uz velosipēdiem? Un par ko taisās lemt cilvēki, kas nekad nav braukuši par Rīgu ar velosipēdu? Es esmu pārliecināts, ka ķīvere mazina galvas traumas un ir ļoti noderīga drošības sajūta vairošanai, bet esmu pret tās uzspiešanu. Ķīvere nav brīnuma līdzeklis, kas uzlabo satiksmes drošību. Tie, kas vēlas, to velk jau tagad. Vienkārši šis lēmums ir tīra birokrātija. Nu, īsumā, brauc ar velo vidēji 8 līdz 12 tūkstoši kilometru gadā. Vienmēr lieto ķiveri. Lētāku dzīvības apdrošināšanas veidu nevar iedomāties. Kritis esmu entās reizes, jā, līdz šim ķiveri neko nav glābus, bet vajadzīgi ir tikai tā viena liktenīgā reize. Visu dzīvi braucu bez ķiveres, kamēr vienu reizi nepārlidoju pāri stūrei ar galvu uz leju un muguru pret koku un lejā. Galvu nesasitu, nopirku ķiveri. Pēc pāris gadiem diezgan lielā ātrumā tete saskrējos ar citu velosipēdu mežā. Ķiveri izglāba no tiešas face-to-face sadursmes. Esmu vairāk autobraucējs, bet velo un moci nesmādēju, un tamdēļ teikšu tā, ja galvā nekā nav, tad tur nav ko sargāt. Respektīvi, ķīvere nevar pasargāt cilvēku, kurš iedomājas, ka ir lielceļu rikšotājs. Ceļu satiksmes noteikumi tomēr visiem ir vienādi. Apvienība pilsēta cilvēkiem uzskata, ka ķīveru izmantošanai jābūt brīvprātīgai, jo viņuprāt tā nepasargā no traumām. Tā vietā būtu jāuzlabo infrastruktūra. Tā būtu atdalīta velo infrastruktūra, fiziski atdalīta, tas nozīmē ar fiziskiem šķēršļiem. Tās var būt velo josas fiziski atdalītas, tie var būt velo ceļi, bet atdalīta no brauktuves. Dienas laikā tapis zināms, ka satiksmes ministrija tomēr varētu ķiveres kā obligātu prasību noteikt bērniem un jauniešiem līdz 18 gadu vecumam un pieaugušajiem tikai tās rekomendēt. Šobrīd ir līdz 12, ja būtu līdz 14, mēs vēl akceptētu, bet viss, kas ir virs tā, tas vairs, to es neuzskatām par obligātu vajadzīgu. Satiksmes ministrijā gan skaidro, ka ir sasauktas dažādas darba grupas, lai kopā ar ekspertiem risinātu šo jautājumu. Mēs arī skatāmies pēc tiem datiem, kas ir ceļu satiksmes drošības direkcijām, kur var redzēt, ka tā situācija tiešām pasliktinās. Ir jāsadzīvot dažādiem transporta veidiem pilsētā, un tas normatīvais regulējums kaut kādā brīdī nav ticis līdz tai esošajai situācijai, tam, kā cilvēki pārvietojas, un es neizslēdzu iespējas, ka tas arī tiks arī turpmāk pilnveidots. Ministrija noteikumu maiņu cer apstiprināt tuvākajos mēnešos. Ja tas izdosies, jaunie noteikumi stāsies spēkā ar nākamā gada 1. Janvāri. Aleksandrs Straume, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.